Puišmeitenes atkal video par to pašu tēmu. Iesklausījāties manus strīmus vakar un šodien es manus te visādus krievu latviešu video, nu jau man jau pilnīgi jūk, kam ko es te stāstu, bet es visu stāstu un video nosaukumi ir un lasiet un skatāties. Es gribu parunāt to un pateikt, ka mēs esam garīgā cīņā, lai jūs saprastu, ka tā ir garīgā cīņa. Ja tu neko nesludini, ja tu neko neglābi citus, ja tu nestāsti cilvēkiem par grēku, nāvi un elli un uguns jūru, kas nāk tā visa rezultātā, tad, ja tu to nesaki cilvēkiem, tu nevienu neglābi. Teiksim, tā Dievs caur tevi nevienu tad nevar izglābt, ja tu šādi nestāsti. Jo Ādams ar Ievu atnesa grēku, viņu grēks atnesa mirstību jeb nāvi, tad cilvēki tā rezultātā sāka iet uz elli, un Bībele saka, ka tiesas dienā, kad beigsies laiku beigas, Dieva troja priekšā pēdējā tikšanās visiem jeb tiesa, tad visi grēcinieki būs uguns jūrā. Līdz ar to šīs četras lietas ir topa lietas, par kurām ir jāstaigā un jāsaka, jo redziet, Jonu sūtīja uz Ninivi, Noas pirms plūdiem par šo visu sludināja un stāstīja, un vēl pilnu mēs redzam praviešu grāmatas Bībelē, viss pilns ir ar to aprakstīts. Un tad, ja tu šīs lietas dari, vai tas ir, es nezinu, kur tu to dari, jo īstenībā jau atkal no vienas puses, kāpēc es taisu video, parādiet man lūdzu, kur kāds ir iestājies Latvijā kristietis garīgā cīņā, parādiet man, kā es teicu, tas, ka kaut kur, kaut kādās sapulcēs, salasās telpās un viens uz otru bļauj un hirā, rahā, rabā, tīrā, rahā, rabā, jā, un kaut ko viens otram liek tur rokas un kājas virsū un, ja vēl nevar zināt, kādus garus viens otram iedod, jeb nodod caur to, ja, kā Pauls Aleksa visādus kondolīnī garus caur šito Howard Brownu un kas tur viss, skatieties manus video, ja, Howard Browns Amerikā sātanists ņirgājās par Jēzu un Piripiri un Aleksa ir viņa, nu, nezinu. Ja tu atbalsti, tad to arī pieņem un piekrīti, tātad Pauls Aleksa. Un tad visa Latvija sačakarēta, parādiet man vienu Latvijas mācītāju, kurš nebūtu saskāries, kurš nebūtu kaut kādu demonisku garu vadīts, parādiet man lūdzu, ja? Jo ja mēs redzam, kad šie visi atkal jāatgriežās atpakaļ ir, ja? Kad ja Žauners ir no kulta Bethel, tad kāds gars ir Žaunerā, ja? Tālāk, ja pie tā paša Žaunera tur Ozolinkēviča Agris ir bijis un piedalījies, un tad jums jāsaprot, ja, kurš ar kuru saietās un draudzējās un ņemās, tā ir garīgā pasaule, un tur, kā es teicu, vai ne, tu aiziedod Rinkēvičam roku, ja, sodomistam, un tad tu paskaties, kādi garīgie procesi notiek. Tas tā garīgi nozīmē, ka viņš ir tavā anālā atverē jau iegājis, ja? Saprotiet, aizejot sarokojoties, tas pats Šlesers ir jau pārgulējis garīgi, viņš ir pārgulējis ar mūsu prezidentu, sodomistu geju, iedod tikai roku, jo rokas spiediens, rokas padošana nozīmē tik daudz ko, bet labi, lai video būtu īsāks, tad stāstu par to, ka Latvijā neviens nekādā garīgā cīņā nevi īsti iestājies, jo, nu, jā, sapratāt, tātad nav sapratuši cilvēki, kam mēs esam aicināti, kas mums ir jādara, ja, kad ir jāglāb vienīgā lieta, ir nevis jānāk kaut kādās telpās kopā lēkāt, ļurināt savus tur incīšus, pincīšus un krāniņus vilkt ārā un lēkāt un pēc tam tur nokrīt un tad tur apsedz ar sedziņu, lai neredz to kušķi dāmām un kas tur viss notiek apstieties, ja. Džeks bija atbraucis, vienīgi vienu dienu ar runājām, ja. No kāda gara vadīti cilvēki krīt atpakaļ? Nu, pastāstiet man lūdzu. No kāda gara? Bet tad apstieties, ko dara Howard Brown, Kundalini gars, budisti, krišnaīdi, viss šitas te, ja. Nu, lūk, tāpēc jo Bībele stāsta, ka vismaz Bībele ir pilna ar to, ka cilvēki krita savu vaiga priekšā, Dieva priekšā uz sava vaiga. Visur krīt uz sava vaiga, nekur nekas nekrīt atpakaļ, nekādā lafā režīmā, nepaguļ, neatpūšās, kaistarpītai fiksi uzmet lupatiņu, kāds tur tīri pirie, nu pasēties, kas notiek. Jo es vairāk eju uz priekšu un lasu Bībele un dzīvoju un saprotu un skatos un vēroju un YouTube video un gudrāki brāļi un māsas un teologi un pareizie un īstie, jo es vairāk to visu skatos un daros un ņemu, jo es ieraugu,
kas notiek pasaulē, un ka viss šī sātana lietas ir, Latvija nav pasargāta, mīļie cilvēki, neviena valsts nav pasargāta, jo Bībele saka, ka sātans ir šīs pasaules dievs, tad viņš ir visur, visās valstīs, Ziemeļpols, Dienvidpols, viņš ir visur, Un kaut kā tā, tāpēc, puiši un meitenes, mums ir jābūt garīgā cīņā, un es saprotu, ka mēs neesam, un līdz ar to arī cilvēki neglābjās, jo, kā es teicu, ja tu sāc iet pie kādiem un sāc runāt reālu patiesību glābšanās vēsti, tā kā es tikko jau stāsti, jo, ja negribu atgriezties, vot tad jūs redzēsiet visādus, tur, es nezinu, sātana mēģinājumus jums uzbrukt, ja, un tas un šitas, un varbūt, kā es teicu, es šodien biju baigi pārbijies par to savu kaimiņieni, kad vai viņi vispār ir dzīva, ja, jo, tāpēc, ka es teicu, ja tur sestdien, svētdien, ko tur dzēra, un kas un visu, un es aizgāju baigi viņai pa elli, par nāvi, par grēku, ja, un jums jāsaprot, kad, nu, Dievs pieļauj cilvēku nāves, un mēs ļoti bieži redzam, kad tur ir situācijas, ka bāts bija dzīvs, otrā rītā miris, ja, un liekās, kā, nu, kā varēja sātans viņu pa nakti paņēmi, ka kur bija Dievs, tad redzi, Dievs pieļāva, Dievs atļāva, ka kāds to cilvēkiem aiziet nakti nomirst, un tu vēl vakarā viņu redzēji, un no rīta cauri, tu vairs nevari paspēt aiziet paliecināt, pastāstīt, es nezinu, tur uzrunāt, ja, tad mums jāsaprot, ka Dievs visu rulē un skatās, un viņš lielai daļai cilvēku atļāva aiziet arī, nu, nomirt bez Kristus, bet, nu, acīm redzot, tā ir bijusi šo cilvēku iekšējā izvēle, jo šīs sirdis un prātus jau Dievs redz, ja, jo Bībele saka, Dievu grib ir, ka visi atgrieztos un nāk pie tur patiesības atziņas vai kā, ja, un būtu glābti visi, bet redziet, ja Dievs kādam pieļāva, nu, ka sātans viņu paņem prom dvēseli uz elli, tad Dievs zina, kāpēc un tā, ja, tā kā es arī biju sabijies, ka tik nav tā, ka vot tu lītās sludināšu vēstī, jo mēs jau vēl nezinām, kas būs šonak, kas būs rīt parīt, ja, Dievs ir uzlicis aci uz šo cilvēku, kura, kaimiņieni, kurai es stāstīju, un tikpat labi sātans ir uz viņu, ja, jo, kā jūs redziet, Ieba stāstā, tad, nu, tur bija teikts, ka Dievs teica, es tev ļauju tikai to un to un to, bet šito es tev neļaušu arī Iebu darīt, tā kā ir garīgā pasaule mums un ir garīgā cīņa. Ir, mīļie cilvēki, es tikko tāpēc taisu video, lai jūs saprastu, ka garīgā cīņa, viņa ir nežēlīga, viņa ir uz dzīvību, uz nāvi. Un ja mēs klusēsim un ja mēs nestāstīsim cilvēkiem par grēku, nāvi, elli, uguns jūru, un ka tu no tā visa var izbēgt. Ja tu piedzimsi no augšienes, un kristīsies Jēzus Kristus vārdā. Bet apmēram lēnām es jums izstāstīju šo procesu, kā būtu bībeliski pareizi.